Toyota CHR ir viens no sportiskākajiem šīs firmas ražojuma crossoveriem, un ir tikai loģiski, ka arī tas tiek ražots īpaši sportiskajā GR Sports versijā. Taču tagad šī komplektācija vēl ir salikta kopā ar ļoti noderīgiem atjauninājumiem, nu, kas pirmajā mirklī, kā parasti, nemaz nav manām. 2020. Gada modernizācija šī ārēji pārspēja tikai ar krāsu. Violetais ametista tonis ir tāds pats jaunums kā divkrāsu virsbūve ar melnu vai sudrabotu jumtu. Un kaut kur afišas apakšā droši vien būs pieminēti arī iepriekš nemanītie melnie 18 colu diski. Sporta sēdēkļi un sporta stūre plus melni griesti, tās, protams, ir forši. Nu, mēs pat nevarētu iedomāties, ka GR sporta versija izskatītos citādi. Taču es gribu parunāt par kaut ko pavisam citu, un tas ir saistīts ar CHR modernizāciju. Tas ir jaunais multimēdija displejs. CHR tagad aprīkots ar jaunāko Toyota Smart Connect sistēmu. Displeja novietojums nav mainījies, turpretīm saturs un darbība gan. Pēc grafikas un funkcionalitātes es gribētu teikt, ka tas ir gandrīz vai kaut kāds tāds mini Lexus izpildījums. Protams, ka nu, ekrāniņš nav tik liels kā prestižākajos Japāņu ražojumos, taču saturs ir ļoti līdzīgs. Smart Connect ir arī ātrāks procesors, kas ļauj bildei labi sekot vadītāju pirkstu komandām. Apple CarPlay savienojums šeit ir bez vadu, taču varam izmantot arī vadi, jums tā labāk patīk, tie ir kaut kur arī niša tāruņa bez vadu lādētājiem, un man ļoti patīk arī, kā audio iekārta skan. Jagrāk Toyota Smart Connect nebija īsti ierindojums pie progresīvākajām autoindustrijas sistēmām, tagad tā patiešām ir līmenī. Bet ko bez jaunā displeja un sporta sēdekļiem vēl var dabūt no jaunākā CHR? Re! Pat uz pogas uzrakstīts GR Sport, tā lai neaizmirstu, par ko naudu samaksāt, jo vispār šis CHR ir visdārgākais, kāds ir iespējams. Parastā GR Sport komplektācija nostājās kaut kur nu, priekšpēdējā vietā cenu lapā, tā ir tā, ka šis ir absolūts tops. Nu, jautājums, vai šāds CHR arī brauc atbilstoši topa statusam? No cik var saprast, tad CHR crossover tajā sportiskajā GR sporta izpildījumā var nopirkt tikai ar hibrīdu motoru, kur ir divi. Nu, tas jaudīgākais, es teiktu, ka iet diezgan pieklājīgi. Nu, tā kā pat uz robežu, ka CHR vairs nevajadzētu uzskatīt tikai par mītiņu automašīnu. Kopš CHR parādījies koplietošanas automašīnu parkos, par crossovera universālo dabu pārliecinājušies daudzi. CHR gan ir izteikts viena cilvēka auto. Priekšā braukt ir interesanti un ērti, bet aizmugurē mazie duri lodziņi rada sajūtu, it kā es kaut kur ieslēgts. Jūs jau ievērojat, ka GR sportam tās riepiņas tāds plāns, nu tomēr maksimālais disku izmērs. Bet kaut ko Toyota ir facelift laikā izdarījies ar to modeli, jo stipri plūdenāk ir un tajā stūrē parādījies tāds foršs feelings. Nu tā kā, yes! Ka gribas bišķi kaut kādā līkumā asāk iegriezt. Foršais feelings ar atbilstošu izskatu maksā sākot ar 34 800 eiro. Paturēsim prātā, ka Toyota CHR ir arī viens no ļoti nedaudzajiem modeļiem savā klasē ar pilnvērtīgu pašuzlādes hibrīdu.